Ja, es kommt sehr gut. YouTube, zwar ich mein Blogstil. Čau visiem. Čau, Aivi. Sveicināts. Kur mēs braucam? Ko mēs darīsim? Mēs brauksam tagad uz Laumeni. Viņš brauks taisni pēc interesanta projekta. Vienam interesantam cilvēkam, zināmam, es domāju, daudziem vismaz basketbola novirzē. Neprasiet, kāpēc mēs esam divi. Gan jau būs arī video par to, kāpēc mēs esam divi. Un kāpēc mēs šito darīsim visu. Bet brauksim džipam, vienam lielam baltam. Kur cilvēks ir nopircis, to cilvēku noteikti atklāsim vēlāk, kas jāatvēs no Dubais un kādu laiku pabrauc Liepājā. Un to džipu būs jāuztaisa rītīgi smūki. Nu, viņš mums tikai medību džips, laikam, ne? Tāds viegls. Nu jā. Tāds viegls medību offroadnieks. Stilā būs jāuztaisa. Bobiku mēs parādīsim, drīz jau būsim klāt, tad jau izstāstīsim vairāk. Bet nu, lielāka informācija gan jau video laikā. Bet katrā ziņā mēs braucam pakaļ. Interesantākais tas, ka nevar sazvanīt īpašnieku, jo notikusi īpašnieku maiņa un mašīnas ir jāapdrošina, bet viņi nav apdrošināti, tā kā mēs Raivu metīsim uz kam strīkušu brauks. Tā kā gaidot. Nu ko, esam atbraukuši, jā. Un tagad nedaudz pārtrauksim šo video un gribētu pateikt lielo paldies mūsu atbalstītājiem, un tie ir Kār Vertikāli. Kār Vertikāli ir vietni, kur jūs varat pārbaudīt savus nākošās automašīnas vēsturi. Un uzzināt daudz ko jaunu, ko jums nepateiks pārdevējs. Pieņemsim, vai ir oriģināls noskrējens, vai automašīna ir kādreiz bijusi sista, vai viņa ir kādreiz strādājusi par taksi, vai arī varbūt viņa ir bijusi kādreiz zakt, vai ir vēl joprojām zakt. Tikai tā ir visa informācija, ko jūs varat iegūt, ievadot VIN numuru šajā saitā. Tas ir, protams, ļoti svarīgi. Brīžiem ir, kad jūs pērciet automašīnu, viņa izskatās viss smuks, spīdīgi, viss ideāli strādā un tā tālāk. Bet tas nenozīmē, ka viņa tāda ir bijusi arī iepriekš. Kā jūs zināt, automašīnas var sadaisīt, bet ir forši zināt, cik viņa ir bijusi sistu vai cik ir kilometri notīti un visas tās lietas, tās ir ļoti svarīgas turpmākai lietošanai. Tā ka, lai jūs izbēgtu no šādām situācijām, lūdzu izmantojiet manu atlaižu kodu, kurš ir 20%, ievadiet Perfection 86 un jūs saņemiet 20% atlaidu. Varēt droši izmantot to vairākas reizes. Paldies un atgriežamies video. Kroči, jūs noteikti nezināt, kādai mašīnai braucam pakaļ, vai es teicu? Es neteicu, pat, ne? Nospēdiet pauzu un uzrakstat, kā jūs domājat pēc komentāriem. Tas ļoti liela mašīna, ļoti liela mašīna. Jā. Džips. Īstenībā, kā jau teicu iepriekš, tā ir ļoti reta mašīna. Nu tāds, salīdzinoši Latvijas galo. Nu, vismaz kaut kas? Jā, trīs cipari. Un te nu viņi ir? Tur ir noteikti laba krāsa, viņi arī nopilēta. Nav to graudu interesanto? Jā, šī ir divtoņa. Lekas ir baigi populāra un īstenībā. Kaut kas tinkšķi. Bet, nu jā. Tā neko. Sociais pārslēdzējs, tāds līdzīgais, o, tur ir kurā brīdī pārslēdz. Tur tu kortīgi ir, ko ieķerties. Tas mums tie Ingrui cet. Pagamā. Jā, ja kāds domā, ka Japāns import ir tieši tādi paši kā viss mūsu Eiropas, tad tur ir baigi mazās izredzes. Jā. Tagad paklausies, ja viņš piešķi. Šitā zīmī un šitā. Pie mūsu laikapstākļiem un visām šitām, kas ir? Viņa jāpietur tā klemles ar pielaikam. Andevis pēkturē. Īstenībā man arī jau noslāpē, man arī nav nekāds dīzels. Nā? Jā. Visam tagad es atbraucu, viņš nebija tāds skaņas, bet iekiņš palīd mazāk. Laika kompaņa atbraucu. Jā, varbūt tā ir nezinies kaut kāds gāzi, kas vārsts, kaut kāds, kas aizvarās laiku. Un tagad cold startam tip kaut kas tāds. Kroči un tā kā es es atvainēju nerīt tā varētu teikt. Tā kā es sākam, es šķērs papirīt zaudēju, tad man būs jābrauc tomēr un Aivis man vedīs pa priekšu. Kroči, Aivi, ja brauc mentri, tu tarnē viņas.
Lai pievērst uzmanību manīm, ja? Jā. Labi, davai. Labi, vadam uz darbu. Jā, davai. Mēs laižam apakaļ uz darbnīcu, jo laika gaitā vairāk informācija arī. Un, nu, būs tāds, kā teikt, tāds brīvdienu medību džips vai kaut kāds tāds makšķerēšana, ne, kur visu var aizbraukt un arī pa pilsētu pabrauka. Ir tāda veida projekts. No. Tā ir ļoti komfortabls, nodai, nā. Nu jā, bet tāds maziņš izies savu ēmu. Bet to ātri. Bet nu jā, bet šitas ir tagad tāds ridīgs, jā. Viņam viens tas tur deg, sonēja. Ap divu deg, laikam. Bet viņš ir tā kā ridīgi, redzēt, tikai Japāns imports. Nu, tie visi viņš izrāda arī tādi apdeguši. Nu, viņš jau bija Dubajā. Nu jā, un tur arī karsts. Viņu no Dubajas atveda, viņu atveda šī tādu vienu un to simto kruīzeri. Bet būs tas izņēlis, šitā pat kuņi tur arī. Es domāju, ka šitie ten jumts rūsas tikai pie mums šinī galā, kur ir sāles, bet izrādās arī tur. Bet, mierīgi rūtas. Viņš liekas, ka noslāpes, ka apstājies. Jā, viņš šitie izņēlā baigiet tādā ziņā, nu. Šis te garais teica, ka šis ir monstrs. Ridīgi, mierīgie motori, jā, viņi ir. Šis uzliec turbīnu un bauda dzīvi. Viņi gāze arī, ja? Jā, strādā. Jā, jā. Tu kā 230 zirgi, lai tam standarta, ar 240. Jē, un mīku maz. Bet, nu labi, galvenais ir, ka skaņi ir. Tādā ziņā bija tāds sports taisnība. Jā, neskaņu tā, jā, tas mazās rūsiņas. Tāpēc arī viss tas pētīt, man no salona vēl iztījās ļoti taisnība. Jā, bukts viņam taču nav, jā. Jā, tāds rūsiņas. Jāskatās, ka tur būs tam uzlikām. Jā, es to šitam gan ir diezgan, viņam ir... Un cerams, ka... Jo zini, kas ir, man liekas, ka simtam nav šitāda luka tur. Baigā aizdomu. Un te Lexus jau mišķiņa arī kā kaut ko jau te var dabūt. Baila mazēt domā. Jā. Nu, redzēs. Rāmas ir bišķiņa. Minimāli aprūsējis. Šitā mašīna 3 gadus bija Latvijā. Jā, laik. Nu, jā. Tur jau nodēļ arī parādījās tā rūsa. Jā, arī. Ja viņas tur Japānē ražo, tad es domāju, ka tur pat īsti neapstrādā viņu. Jā, kaut kāda fīča tur bija, viņam viņas pie mums vienkārši aiziet raznesā. Tas jādara. Jā. Puses pat lukturs stīgā. Toyota. Tas ir jauns. Šis ir rezultāts nočekarēts, šis ir vēl nočekarēts, un šis ir nevajag oriģināls. Cik tie kvadrāti, lai nokrāsos? Un cik daudzi, lai viņi vienkārši noņemt arī šitādi. Viena ideja noņemt, it kā izklausās no rāma, varbūt tas baigi viegli, bet sam, kur likt to lielo rāmu un šitādu lielu kūzavu, tā ir agal nākamā problēma. Labi, bet tev pacēlē daudz. Nu jā, tas man būtu. Ir vēl jāsaliek pacēlē, būs daudz miroņu tādu gaisā stāvēju, nekustīgie. Tā jau viņš izstās. Izstās, ok. Jā, viņš redzē, viņš nekad nav pulēts, kas nav tāds, nu, viņš ir varētu, nu, vienkārši lietots. Nu, jūs čakarēt. Normāli izvēlu vēl 8. Ar šī to taču pa ziemu nevajadzētu vajām problēmām braukā. Šo, man liekas, iet kā tanks. Jā. Jau visu to masu. Nu tā, šodien mēs uzsāksim vienu tādu, kā teikt, ļoti interesantu projektu. Ļoti lielu projektu. Arī izmēros, protams, ļoti lielu. Un arī ļoti zināmam cilvēkam, labam sportistam. Tā kā mums tas ir, kā teikt, tāds liels pagodinājums. Uzņemties šādu projektu un uztaisīt priekš viņu. Un par šīdā jums vairāk varēs pastāstīt Arčs. Tadā! Tātad šito V8 monstru taisīsim, kā jau Aivs teica, īpašam cilvēkam. Tas ir Rolands Šmits. Rolands Šmits ir profesionāls LKL un Eirolīgas kauņš Žalgiris basketbolists. Būdams 2 metrus un 8 centimetrus garš un 106,4 kg smags, viņš var spēlēt gan uzbrucēju, gan centra pozīcijās. Rolands sāka spēlēt basketbolu kopš bērnības. Karjeru sāka spēlējot Valmieras komandā Latvijas jaunatnes basketbola līgā.
2011. Gadā pārcēlās uz Spāniju, pārstāvēt Fuenlabrada basketbola klubu. 2016. 17. Gada sezonā Rolands tika atzīts par Eirokausa sezonas labāko jauno spēlētāju, jeb uzlēcošo zvaigzni. Šajā Eirokausa sezonā viņš guva vidēji 9,4 punktus katrā spēlē, metot ar 55% precizitāti. 2022. Gada jūlijā Rolands parakstīja 2 gadu līgumu ar Eirolīgas komandu no Lietuvas – Kauņa Žalgiris. Un tagad savu Lexus 470 viņš restaurē pie mums. Perfection 86. Lietas tās, kad sen apakaļ, kādu gadu apakaļ, mēs spēlējām datorspēles, tur es, Vitols un Rolands, tā mēs tur iepazināmies. Tad viņš zināja, ka mums ir workshopi. Un viņš teica, vajadzētu kaut kādu bobiku uzbūvēt viņam priekš tādu minimālu offroadu. Un tā vārds pa vārdam, kad gads pusotrs pagāja un te nu viņš ir. Mašīnu atradām Liepājā, ilgi meklējām, grūti gāja. Mašīna kā tāda vispār ir no Dubajas atvesta, reģistrēta jau Latvijā. Un tad viņš teica, uztaisiet man foršu vāģi priekš makšķerēšanas. Nu tad arī mēs ar Aivi, ar Perfection, taisīšam šo projektu. Jā. Ideja ir tāda, ka viņš būs, protams, citā krāsā. Ar sadaisīt haden viss, nu, tādu citiem diskiem ar uzlikām. Nebūs nekas tur mega tāds, kā teikt, pārtaisīs līdz nemaņai un tā tālāk. Bet pa lielam tā ideja ir uztaisīt tādu džipu, ka tu var normāli aizbraukt, kā teikt, pie ezera kaut kur pamakšķerēt ar tajās pašās medībās vai čaļiem izbraukt tādā... Aizbraukt uz ezera komfortiņu? Jā, vai nu arī tādā mazā offroadā iebraukt. Nu, arī var provēt lielākā, bet tad var bišķiņ kā teikt sačkrēties. Bet, nu, jā, nu, katrā gadījumā projekts ir ļoti interesants un arī īpašnieks ir, kā teikt, ļoti īpašs cilvēks. Tagad es piedodu pievienoto vērtību šim visam arī. Un pašam īstenā prieks, jo reāli mēs neesam vēl tādu džipu taisījuši, tā kā mums arī tas ir kaut kas jauns. Jū. Mums jau ir atnācis body kits, jā. Diski jau, tagad tik visi jāizdauc, jāuzgatavo, ka ir krāsošanas rāmis un tur, kur aču būs par nopietnu. Viņš teica, man vajag perfekt. Tā kā, ja grib perfekt, tad uz perfection. Jā, tā saskanis. Bet ne, jā, ideja tāda, tad viņu pilnīgi vārdīt ārā, nomainīt krāsu, noņemt viņu no rāmja. Visu nosmūšot, uzlikt jaunas bukses, viss, nu tādu savākt kopā. Un. To nevarētu savu restaurēšanu, tā būs... Tūnings pa lielam. Jā, atjaunošana kaut kas tāds vēl. Nu. Un tūnings. Jā, uzlabošana. Kā, paņemot kaut ko garšīgu un skatāmies uz procesu. Apiesim nedaudz apkārt, pastīsimies tāds izskatās. Primārais ir izārdīt viņu, loģiski noņemt visus spoguļus, moldingus, nu, principā viss, ko var noņemt fiziski nost, negriežot. Tas primārais, ko mēs izdarīsim. Tad nākamais solis ir, ko mums īstenībā jātiek galā, tas ir bagažnieku āk. Tā ir īstenībā lielākā problēma šī projektā šobrīd. Kā jūs redzētu, visa apakša pilnīgi sarūsējusi. It kā liekas jau nekas traks nopērcēt citu āku, bet problēma ir tāda, ka viņiem visi tie āki tādi. Un ko tas nozīmē, ka viņas nevar dabūt vairāk. Mēs meklēsim visur apkārt, skatīsies, kā būs. Nezinu, vai tas būs baigi iespējams. Ja nē, tad centīsimies paši saglābt viņu kaut kādā veidā metinot, liecot, darot. Tā kā jā, tā ir pagaidām lielākā problēma no visu šī lielā projekta. Tad, protams, kā jau teicu, ir citi diski, lielāki, smukāki. Vairāk uz offroad izskatās. Tad ir arku uzliks, lai, protams, šitas būtu vēl platāks. Nekā viņš ir tagad, un tas piedos viņam arī tādu, kā teikt, tādu monstru, tādu dusmīgo izskatu. Un salons, cik es savaru, paliks tāds pats, tur mēs neko nedarīsim. Nu, es piebildīšu pa salonu tas, kad mainīsies tikai stūre. Jā, nu jā. Jo cilvēks grib Lexus stūre. Jā, okei. Okay. Nāk šitie te nost, tuning elementi. Un pa lielam tehniski visu kaut ko savedīsim kārtībā, salonam tur daudz lietas nestrādā, un tas arī viss jānovērš piebildīt kā šitā te. Un pēc tam celsim viņu nost no rāmi, jo šitie ir atdalām. Viņa apakšējā daļa, viss motors, rāmas, tas viss ir atsevišķi. Viņš ir izbraukt ārā vienkārši, kā teikt, atdalīties. Vietiet, cik daudz rūsiņas. Jā, un parādīsim motoru. Tur viņš mums... Varbūt tā aizzīm par šiem motoriem kaut ko. Viņš tāds japāņu fans ar mums ir višķi. Es tā višķi neko tik daudz neesmu baigi tehniskais cilvēks. Bet jā. Šitie ir tie slavenie 2UZFE motori, kas ir daudz drifto ar viņiem, bet tie, kas drifto, parasti ir 4.3 vai 4 litri, kā kurš ir bija. Bet šis ir ar to
īpaši, kad viņš ir 4-7, un tie, man liekas, vairāk bija vispār tieši Japānas tirgumu, Japāņiem kā tādiem paredzēt. Jo tur ir Japānas tirgus, Eiropas tirgus, Amerikas tirgus, tie ir diezgan, nu, tur var mainīties daudz kas īstenībā. Un pat cik šis ir no Japānas tirgus un bijis Dubajā, tad atkal tur ir visādas fīčas maziņas. Bet tā po lielam, ja ņemam tā, kā teikt, visam tam apakšam, tā ir tāpat Toyota. Šis ir tā kā simtais, ja, kruīzers, sanāt. Nu jā, pa lielam visapkārt, bet viņš ir vienkārši ķip bišķi luks vairāk, jo tas ir Lexus. Un vēl viens labums, tas ir V8 un tā skaņa. Jā. Tā skaņa, tu ir tā es paņems. Nofilmēsim skaņu! Jā, jo mašīna īstenība arī nav nekāda jaunā, bet, nu, stāvoklis un viss tas. Paziet, kā lec. Jā. Tā kā bitīt. Un cik mierīgi viņš strādā vispār, un te varētu grīz likt to, nezinu to, kā ir tas uzlietīgi. Ja man nav, varētu panēģināt. Vien kapeiku, bet viņu apgāstot. Bet labi, aiziesim aizmugurē, lai uzgāzē sapratīsim. Tās ir skaņas mašīnas, to es saprotu. Jā, un starp citu, Rolands teica, ka viņš arī gribētu kādu bundelīt, lai bišķi vēl agresīvāk. Būt, ka vēl trākāk būtu. Vēl foršāk. Jā, nu tagad pagaidām tas būs tāds, kad ir tāds ātrais apskats, pirms mēs uzsākam darbu. Un tad jau... Mēs teicam, vairākās sērijās, tad jūs varat pēc šitās sērijas ierakstīt kādā komentārā, ko jūs vēl gribētu redzēt par šo mašīnu. Varbūt kādas interesantas lietas. Jā, īstenībā, ja kas, jo mēs neesam tā, ka baigi nepārzinām katru mašīnu tur līdz sīkumiem visām tehniskām lietām. Tā kā droši kaut kādu komentāros rakstīt iekšā, kas interesē, ko gribētu zināt, ko gribētu redzēt un tā tālāk. Tas ir vienīgais veids, kā mēs to varam uzzināt. Un vēl vienu mazīnu lietiņu uzminiet, kādā krāsā būs. Ā, jā, čista krāsa būs īstenībā ļoti inčīga. Tāda diezgan neparasta džipam, nu kā tā varbūt. Bet, jā, labi, mēs laižam iekšā visu, vai konkrēti augsts mīnusie. Čau! Jā, pirmie mīnus, deguns sals. Davai, braucam mājā. Tā, uzrausim nelielu update par izārdīšanas darbiem vai apārdīšanas darbiem, kā viņas var teikt. Kriču Bobiks tagad mums izskatās šitāds no šīs puses vēl kaut cik. Bet no teienas jau nav vairs nekā, un te jau arī. Īsti nekā mums nav vairāk, arī salonam lielākā daļa izņemt jau izdūra šipu, kas ir arī noņemts, stikls ir izņemts, kur bija īstenībā diezgan rūs. Ar ko ir šitas variants, kad cilvēks atbrauc, man te bišķiņ rūs virsū, te virs logu vajadzētu notīrīt. Viņa tā reāli tā rūs sākās jau no apakšu, no šitām vietām, nevis te no augšu, tā kā... Ja jūs redzētu augšā burbulīšu, tas nozīmē, ka apakšā jau ir visi čauņi jāņem, ir īstenībā jā, ieteicams ņemt logu ārā un tīrīt. Un, nu, kā teikt, lai tas nav akal tur pēc pāris mēnešiem ārā. Tā kā jā, kūzevs mums izskatās šāds jau, praktiski gatavs darbam. Un tad mums ir vēl kaut kas jāizdara. Kas mums jāizdara? Mums ir atnākuši jaunas mantiņas klientam. Tas ir... Rītīgi krūti diski ar, tā, ar brenda riepām, maksā visas čupu naudas. Tad mums ir galvenā daļa offroadam, tā ir arka uzlikas. Lai patāk. Tad būs šitā. Sveidināts būs? Nu, viņam jau ir uz gaisa piekara, tā kā viņš varēs šitā pacelt un tad okay. Nolaidīsies lejā. Nu, tā kā tev žurkai. Ā, jā. Tā kā tur nebūs vienīgais krūtais čals. Tad mums ar Aivri uzdevums. Šodien mēs gribam uzlikt diskus un no skoču piemēnīsim arkas. Jā, lai mēs saprastu, kas kā jādara īstenība. Tikai jā, diski ir pilnīgi jauni, viss riepas pilnīgi jauns. Šis vienīgais bijis izpakots netīrs, bet... Un jā, mēs pa lielam šodien uzmetīsim arkas, lai var saprast, kā viņas būs jāgriež kaut kas, vai būs jāpielabo kaut kas jādara. Jo pa lielam šito darbu vienmēr vajag darīt pirms krāsošanas, jo ja to daru pēc krāsošanas, var sanākt bišķiņu problēmas. Sačakarēt var? Jā, viegli sačakarēties. Un, nu jā, ko mēs mēģināsim pielikt. Un skatīsimies, kā izskatās. Vēl īstenībā mums, man liekas, spacerī jāizdomā. Tā jau redzēs? Jā. Vai vajag? Varbūt mums arī vajadzēs spacerus. Jo šitie diski ir platāki.
Ej, te minus 12. A, ok. Nu, jā, tad iznesums būs, bet jā. Ok, mēs ķeramies klāt un kaut ko mēģinām izveidot no visu šitā. Un tad tāds višiņi, kad teikt, šai sanāca. Kaut tas ir kaseks? Nē, es viņš vispār neesmu pirms nezūdījis. Kriešu sanāca tāda problēma, kad aftermarket diskiem vienmēr arī daudziem, kas nāk, nu, arī vieglām mašinām. Viņiem ir, kur skrūs, nedara vairāk oriģinālās, tur vajag tādas tievas maziņas skrūs, un tas pats arī šim variantam mums likās, kad ir iepakots. Bet izrādās, ka nebija, vai aizmirsuši vai kā, bet nu labi, tas nekas. Un te mums šodien mums darba beidzās diezgan ātri, pusstundu viss gatavi. Bet nē, jādabona ir tās speciālās skrūs, un tad tikai mēs varēsim turpināt. Tā kā gadās arī tā, nākušies, ka pērciet disks pārliecinieties, vai jums der arī parastie jūsu uzgriežiņi, lai vajag tos speciālos tievos ar iekšējām tādām, kā teikt, seškantīt vai, nu, kā kuram viņi nāk. Bet, nu jā, tas īstenībā ir diezgan svarīgi. Ko apskatīsimies, kā mūsu Lexusam iet, diezgan normāls īstenībā pārmaiņas te pa pēdējām nedēļām. Te nu viņš ir. Opā! Nu, tāds, nu viņš mums izskatās šobrīd praktiski pa lielam visu sadalīt par reizinātājiem. Tu viņš varēs sākt tīrīt apakšu un apstrādāt. Tad arī rāmu vedīsim uz pulveru krāsotavu. Viss nosmilšos uzlaidīs cingrunti, pulveru krāsu, tāpat arī tiltiem. Tad mums galvenais, kas viss saplēšana var, viss izārdu. Un jā, izskatās, ka vajadzēs jaunu izpūtēju, jo šis mums tāds arī interesants sametināts ir, tā nepasmuko. Jā, dažas visnējā detaļas buferi jau ir nogruntēti, durus arī gatavs jau gruntēšanai. Tā kā pa lielam progress ir, es pat teiktu, ļoti liels. Visi ir baigie maleķi konkrēti pastrādājuši. Motors arī mums ir šeit ar visu kārbu. To mēs dosim garam, lai viņš tur uztais lielu apkopīt viņam. Viss siksens un blīvītes un tādas lietas. Šitam ir amortizatori uz eļļu, hidroliskie vai kaut kā tam līdzīgi viņi saucās un tie galīgi izšauti. Nu tā, ka reāli iztecējuši vismaz trīs no viņiem točina. Un tad ir baigi lielā iespēja, kad vairāk neiesim apakaļ hidrolisko ceļu, kas vienmēr sagādā problēmas tādām vecām mašinām. Un tā visa sistēma atjaunot maksā diezgan daudz tūkstoši šīs nīvā. Un tad sarunājam ar saimnieku, kad iesim normāls gāzes amortizators un miers. Un būs, kā teikt, nu, drošāk braukāt un mazāks problēmas un tur sanāk lētāk un foršāk. Nu, kaut kā tā pagaidām.